Re! Viss ēters ir te! Krievijai gatavojot jaunu uzbrukumu Ukrainai, Latvija ir viena no pirmajām, kas atsaukusies Ukraiņu lūgumam pēc papildu ieroču sūtījumiem. Par to gandrījumu pauž aizsardzības ministre Ināra Mūrniece, kura apmeklēja Ukrainu darba vizītē. Mūrniece sola, ka Latvija jau tuvākajā laikā nosūtīs Ukrainai pretgaisa aizsardzības raķetes Stinger, helikopterus, ložmetējus, munīciju un bezpilota lidaparātus. Šogad Latvija plāno arī apmācīt vismaz divreiz vairāk Ukraiņu karavīru nekā pērn. Jo vēstījām, Mūrniece tikusies gan ar Ukrainas aizsardzības ministru un bruņoto spēku vadību, gan ar parlamenta spīkeru. Viens no secinājumiem, paralēli tam, ka palīdzam Ukrainai, mums ir jāpārņem arī viņu pieredze, uzskata Mūrniece. Un šis Kijevas priekšpilsētas kļuva kā vairogs, lai apturētu uzbrukumu pašai Kijevai, lai noturētu lēmuma pieņemšanas punktus, cik tūl bija Krievijas karaspēks, pavisam tūl Kijevai, un tik svarīga ir teritoriālā aizsardzība. Mūsu izpratnē tā ir zemesardze, un Ukraina teica, ka šī mācība, ko viņi bija spiesti apgūt, būdami tam visai maz sagatavoti par teritoriālās aizsardzības nozīmi, ir izrādījusies ārkārtīgi svarīga. Un mums ir vajadzīga viņu kaujas pieredze. Viņu taktiskā, viņu strateģiskā domāšana, viņi visvairāk ir sapratuši, kādā veidā Krievijas karaspēks veids kara darbības, sapratuši, kādā veidā visefektīvāk ir veikt pretdarbību. Tā kā tas ir vēl viens svarīgs virziens.